Latvijā kaut kas briest. Latvijā mainās noskaņojums. Aizvien vairāk cilvēki sāk nopietni satraukties par potenciālu Krievijas federācijas uzbrukumu NATO valstī. Mēs skatāmies uz Ukrainu, sakāve Afdijivka bija, protams, negatīvs pagrieziena punkts priekš Latvijas sabiedrības, jo jau otro reizi pēc Bahmutas Krievija ieguva jaunas teritorijas. Krievija nodemonstrēja, ka pat sagatavotas pozīcijas nav šķērsas, lai Krievija iet uz priekšu un ieņemtu jaunas teritorijas. Un rietumu atbalsts Ukrainai gana bieži ir bijis nepietiekams, tā vismaz saka paši Ukraiņi. Un, nu, sāk rasties bažas, vai Latvijai tik tiešām palīdzēs. Galu galā, Ukrainai palīdzēt rietumi vēlas jau arī dažādā veidā, bet tās iespējas ir ierobežotas un limitētas. Tieši šī iemesla dēļ progresīvo pirātu jumniecībai vajadzētu vairāk pievērsties militārajai politikai. Šeit ir divi centrāli iemesli, kāpēc to vajadzētu darīt. No vienas puses tā ir pieredze, un no otras puses tā ir etablēto politisko spēku saistība ar militārām problēmām, kādas valda Latvijā. Sāksim ar pieredzi. Nu, kā jūs esat redzējuši, spēlē dažādas militārās spēles, ne par velti šim sižetam, ir izvēlēts turpinājums datorspēlē Hearts of Iron 4, kurā Latvija sakauj Padomju Savienību. Kā jūs redzat, šai kara attīstības posmā Latvijai klājas ļoti labi. Mēs esam sakāvuši Krieviju pie mūsu robežas. Mēs esam jau tālu prom no mūsu robežas. Esam ieņēmuši Ļeņingradu, esam ieņēmuši Maskavu. Labi. Šis scenārijs notiek otrajā pasaules karā, bet, nu, ar šo scenāriju savulaik es vēlējos parādīt, ka teoretiski pastāv iespēja, ka Latvija var izdzīvot. Un, protams, šī ir datorspēle. Protams, šis ir alternatīvais universs. Šī ir simulācija. Simulācijas mērķis ir radīt ar esošajām tehniskajām iespējām kaut kādu priekšstatu par to, kā lietas varētu attīstīties kaut kādā scenārijā. Un šis scenārijs sevi ietver to, ka Latvija mērķtiecīgi gatavojas Krievijas uzbrukumam, ka Latvija apzinās briesmas un ka Latvija tiešām mēģina. Jo, nu, jau iepriekš esmu sižetos izteicies, ka galvenais iemesls, kāpēc Latvijai pilnīgi nekas nesanāca un kāpēc Latvija ieslīdēja tik ilgā okupācijā, bija tas, ka Latvija pat nemēģināja. Mēs nemēģinot padevāmies. Visi palika savās vietās. Mēs atdevām neatkarību bez šāviena. Te, protams, ir vainojama Latvijas sabiedrība tādā ziņā, ka viņa toreiz pieļāva Kārlim Ulmanim veikt apvērsumu un ieviest Latvijā diktatūru. Un, nu, diktatūrai, nu, reiz ir tā nelaime, ka nav tā lielākā atskaitīšanās par politikas lēmumiem. Un kaut arī ekonomikas jomā bija, protams, zem Kārļa Ulmaņa autoritīvā režīma izaugsme, bija labklājības kāpums. Daudzas citas politikas jomas tika atstātas novārtā, tāpa piemēru ārpolitiku, tāpa piemēru aizsardzības politiku. Faktiski mēs uzdzīvojām uz to, ka mūsu armija tika atstāta pilnībā novārtā. Un beigu beigās ekonomiski tas viss beidzās ar lielu mīnusu, jo mēs tikām okupēti. Un 50 gadu
okupācija mūs Eiropā padarīja par vienu no nabadzīgākajām valstīm. Tātad viennozīmīgi politiski neapdomīgs lēmums, politiski aplams lēmums. No otras puses, ja mēs būtu mēģinājuši un ja lietas būtu cik un cik pagriezušās mums par labu, tad mums būtu varbūt kaut kas sanācis. Protams, Hearts of Iron 4 datorspēle ir paralēl univers, kurš strādā pēc citiem fizikas likumiem, kā mūsu realitāte. Realitāte ir daudz kompleksāka, un manuprāt, ir simtiem iemeslu, kur var piekasīties kaut kādās detaļās šai simulācijai. Kur var teikt, jā, bet tas konkrētais aspekts varbūt būtu visu vēl ietekmējis, tas varbūt nav tik labi simulēts šai simulācijā. Ir bijuši cilvēki, kuri vēlas ar mani strīdēties par šādiem detaļu jautājumiem, un es to daru ļoti nelabprāt. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka visus šos sīkumus labot man ar esošajām tehniskajām iespējām vienkārši nav iespējams. Tas nav realistiski. Tehniskās iespējas uz doto brīdi ir tādas, kādas viņas ir. Fakts gan ir tāds, ka es esmu ar lielu iespējamību vienīgais datorspēļu cienītājs, kurš ir parādījis, ka ir iespējams ar Latviju izdzīvot tik tālu, un kurš savu saturu komentē latviešu valodu. Varbūt ir arī kāds cits, kuru es nekad neko neesmu dzirdējis, bet, nu, man personīgi nav bijusi iespēja to sastapt. Kur nu vēl kāds spēlētājs, kurš vienlaikus ir arī politiķis, jo, nu, labi, es tagad neesmu ievēlēts uz doto brīdi nekādā politiskā funkcijā, bet ar politiku kā tādu es nodarbojos jau ilgus gadus. Lielākā daļa no progresīvā pirāta jumniecības sižetiem ir saistīti ar politisku aktīvismu un ar politiku. Attiecīgi tik ļoti intensīva nodarbošanās ar politiku ir nelokāmi saistīta ar to, ka, nu, es esmu kaut kāda veida politiķis. Politiķis jau faktiski ir varbūt pat katrs, kurš šat tad izsaka kaut kādas politiskas domas. Tā kā virkne cilvēku mūsu valstī, kuri sevi varbūt pat nesaukt par politiķiem, praksē tomēr ir politiķi. Lai būtu kā nebūtu, ar šo spēles gājumu es rādu ideju, ka Latvija var viena pati bez sevišķa ārējā atbalsta pārdzīvot uzbrukumu no Krievijas. Ka tas ir iespējams. Šāda politiskā ideja ir samērā unikāla. Tā politiskā ideja, pat skatoties atpakaļ uz vēsturi, uz otrā pasaules kara priekšvakaru, ir ļoti unikāla. Faktiski no neviena politiskā spēka netiek popularizēts redzējums, ka Latvija būtu spējusi izdzīvot, ka Latvija būtu spējusi kaut kā noturēties pretī Padomju Savienības uzbrukumu. Šāda ideja Latvijas politiskajiem spēkiem neeksistē. Maksimāli, kas eksistē, ir kaut kādu latviešu leģionāru godāšanu. Tas ir viss. Un, nu, šai ziņā politiskajā spektrā progresīvā pirāta jumniecība ir ļoti unikāla un vienreizēja, jo ir piedāvājums pavisam vienreizējam vēstures redzējumam, kurā Latvija nav okupēta, kurā Latvija izdzīvo, kurā Latvija ir kaut kāds variants. Un tā nav tāda pavisam teorētiska runāšana, bet ka viņa ir balstīta paralēla universā, kurš ir atārlots
caur datorspēli. Kaut arī šis universs ir ierobežots, viņš tomēr cenšas kaut kādā līmenī simulēt vēsturi. Un, nu, protams, ir vajadzīgs arī augsta līmeņa talants un ļoti liela prasme un ļoti liela pieredze, lai šādu spēles gājumu vispār izspēlētu. Jauni, nepieredzējuši spēlētāji varētu saskarties ar ļoti lielām grūtībām. Atkārtot kaut ko tādu, kā jūs redzat Hearts of Iron 4 sērijā, kas tiek publicēta no Progresīvā pirāta jumniecības. Papildus tam nāk ideja, ka šo visu vēsturisko pieredzi ir iespējams arī projecēt uz mūsdienām. Un arī šis piedāvājums ir samērā unikāls. No visiem pārējiem politiskajiem spēkiem tiek piedāvāts kaut kāds redzējums, ka nu, mēs noturēsimies kaut kādas pāris dienas, varbūt labākajā gadījumā pāris nedēļas, bet tad tiešām nāks milzīgs NATO pārspēks te iekšā, nāks šeit iekšā vairākas armijas un viņas visu atrisinās. Nāks tiešām NATO 5. Panta ietvarā šeit milzīgs karaspēks iekšā un faktiski visus krievus ātri vien sakaus. Mēs saņemsim milzīgu palīdzību un tāpēc mēs varam tā pa kreiso gatavoties. Šeit, protams, ir jāņem arī fakts, ka visi politiskie spēki, kuri vienā vai otrā formā ir bijuši pie varas pēdējo dekāžu laikā, ir vainojami pie tā, ka Latvijā aizsardzības situācija ir sliktā stāvoklī. Latvija ilgus gadus izdevā aizsardzībai ļoti maz. Tas, protams, ir arī politisks lēmums, ka nu, mums uz robežas netiek rakti tranšei tīkli, netiek veidotas nocietinājuma pozīcijas. Tas ir pavisam politisks lēmums. Un papildus tam vēl ir tā nelabojamā korupcijas sērga, pa kuru pārējie politiskie spēki runā samērā izvairīgi, samērā reti, un viņi ļoti bieži paši ir saistīti ar šo korupcijas sērgu. Latvijā ir vainu prokrieviski spēki, vainu arī spēki, kuri vienā vai otrā formā pēdējo dekāžu laikā ir bijuši pie varas. Un attiecīgi viņi ļoti bieži ir arī saistīti ar korupcijas dēka. Bez maz vai vienmēr. Un nu, tas nav skaisti, ka mēs nevaram sakārtot to austrumu robežu, ka mēs pa to žogu nevaram uzcelt, jo vienkārši ir tāds korupcijas murgs. Tas nav skaisti, ka mūsu armija trūkst munīcijas, jo mēs uztaisījām tādu super korumpētu, super zaglīgu munīcijas iepirkumu. Tas nav skaisti, ka mūsu nacionālajie bruņotie spēki atkal un atkal tiek dominēti no pārtikas piegāžu korupcijas skandāliem. Korupcija, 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 korupcija. Viņa masīvi mazina nacionālo bruņoto spēku efektivitāti un beigu beigās masīvi apdraud Latvijas neatkarību un Latvijas pastāvēšanu. Tieši tāpēc ir prātīgi pievērsties pastiprināti militārajai politikai no Progresīvā pirāta jumniecības puses. Paldies, ka skatījāties!